Re, viss ēters ir te! Un Ziemassvētku priekšsundeļ valdīja arī bērnu rehabilitācijas centrā Poga. Iesaistoties labdarības maratonā dod 5, Izraēlas vēstniecība centram dāvina inovatīvu rehabilitācijas sistēmu platformu Taimo. Platforma dod iespēju veikt dažādus mērījumus un izvērtēt, kā bērns atveseļoties spēj paviekt aizvien vairāk. Bērnu šīs platformas trenē līdzsvaru, svara pārnes un līdz ar to arī dziļo muskulatūru. Svarīgi, ka vingrinājumi notiek gluži kā rotaļājoties. Šī platforma ir ārkārtīgi interesanta un aizraujoša, jo viņa ietver arī dažādus spēles elementus, kas nozīmē, ka bērniem rehabilitācijas process ir daudz interesantāks un motivējošāks. Jo mums ir ārkārtīgi svarīgi, lai bērns atnāk no rīta priecīgs, ir gatavs 3 līdz 4 stundas darboties un arī mājās dodas ar prieku un ar vēlmi atgriezties nākamajā dienā centrā. Rehabilitācijas centrs Pogas sniedz konsultācijas un nodrošina rehabilitāciju bērniem ar neiroloģiskiem kustību traucējumiem. Šogad Pogā rehabilitāciju saņēmuši 337 bērni. Kopumā notikušas vairāk nekā 11 300 rehabilitācijas nodarbības.